Lai Latvijas dabas unikālajām vērtībām būtu nākotne, tās apzināti nepieciešams jau šodien. Ar šo uzdevumu nodarbojas Eiropas Savienības kohēzijas fonda dabas skaitīšanas projekta īstenotāji. Ornitologs Madars Bergmanis. Specialitāte – Latvijas retās dzeņu sugas. Dabas skaitīšana ir tāda aktivitāte, kas ietver veselu virkni pasākumu, kas ir saistīti ar dabas apzināšanu un arī aizsardzību. Viena daļa ir biotopu kartēšana un tāpat ir dabas aizsardzības plāna izstrāde teritorijām. Nu, un trešā daļa, tā, ar kuru es vairāk esmu saistīts, ir sugu aizsardzības plāna izstrāde šajā gadījumā. Dzeņiem. Ir jābūt skaidrībai, kas un cik daudz ir, un tas attiecas arī uz dabu, un dabai tīpaši tas stāvoklis ir ļoti mainīgs, un tā ir lieta, ko nekad nevar pabeigt, kas attiecas uz dabas aizsardzības plānu izstrādi un suga aizsardzības plāniem, nu tad ir jau pasākumi, tāda apstrādāta zināšanas par to, kas ir vajadzīgs, lai šīs sugas saglabātu, aizsargātu un lai viņas turpinātu pie mums dzīvot. Ja šos aizsardzības pasākumus noformulēs un realizēs, tad arī tam būs nozīme, tad būs kaut kāda rezultāta, ja. It is very important on a European level to check out how the situations for these specialized woodpeckers like white-back woodpecker, middle-spotted woodpecker and so on to see what is happening because we have lost one of the species in Sweden and in several countries and it is declining in several countries and it's very important to see what happens in the overall picture in Europe. Līdz 2023. Gadam plānots izstrādāt Latvijas roņu, pūču, dzeņu, kā arī divu sikspārņu sugu aizsardzības plānu. Sugu kopskaits sevišķi bezmugurgalniekiem ir tik liels, ka droši vien nekad nebūs katrai sugai. Arī, kas šeit mežā dzīvo atsevišķi aizsardzības plāns, tas nav iespējams. Par tām lietussargas sugām izvēlās tādas, kurām ir, nu, varbūt specifiskas prasības pret vidi, kurā viņas dzīvo. Un tās prasības ir samērā augsts. Tur ir jābūt virknē nosacījumi, lai tāds baltmugurdzenis būtu mežā sastopams. Un otrs tas, ka šīm sugām ir lielas teritorijas, tātad vienam pārim baltmugurdzeņu gadījumā ir vajadzīgi apmēram 100 hektāri laba meža. Un tikai tad būs viens pāris, nevis populācija vēl. Nu, lūk, un šajā 100 hektāru platībā dažādām kukaiņu sugām, augu sugām un tā tālāk ir daudz vairāk īpatņiem dzīvesvieta. Tātad izvēloties tādu vieglāk atpazīstam, vieglāk saskatām vienu sugu un nodrošinot tās aizsardzību, nodrošināt aizsardzību arī bezgalda daudzām citām sugām, kuras ir mazāk pazīstamas, grūtāk atrodamas. It's both very important for Latvia, but it's also very important for other countries to check how the forest need to look. So if you look on the European conservation of these species, Latvia is a very important country on a European level. So to preserve them in Latvia in a good way is to preserve them in Europe in a good way. Nu, ir skaidrs, ka cilvēks diez vai spēs jebkad pasaulē pastāvēt viens pats bez citām dzīvām būtnēm. Un gal galā mēs arī esam bioloģiski organismi un mēs pārtiekam no augu un dzīvnieku valsts produktiem. Tā kā, protams, varbūt ikdienā to tā nepamana, bet it visas sugas, kas dzīvo pasaulē, ir savā starpā saistītas. Un mēs nevaram iedomāties, ka mēs dzīvosim priekšmetu pasaulē kā vienīgā dzīvā suga. Tas nebūs iespējams. Eiropas Savienība. Sargājam kopā!